Esam atpakaļ pie mūsu Vietnamas piedzīvojuma sērijām. Šī būs tiešām kārtīga piedzīvojuma sērija, jo patreiz dodamies tieši uz kaut ko traku. Ceļā mums apmēram 50 minūtes, ņemam grābu taksi, izbaudām vēl megapolisu straujos satiksmi ar motorolleriem un dodamies uz mūsu iepriekšēji pieteikto vietu. Esiet sveicināti manā nelegālā čūsku audzētavā. Es ceru, ka ar jūsu video man nebūs problēmas no valsts iestādēm. Jā, tiešām, esam vienā no nelegālajām čūsku un tieši kobru audzētavām Vietnamā. Jā, un šeit arī ir Tamāra, kurai, kā jūs zināt, ir paniskās bailes no čūskām. Ak, Dievs, man jau pat iedomājieties, ka te ir... Aha! Saruna mums notiek tikai ar telefonu translate palīdzību, ka šeit ir ļoti neprecīzi, un jau no paša sākuma viņš domā, ka mēs nākam nevis tikai uz kobras gaļas degustēšanu, bet gan uz visu viņa nelegālo aizliegto šovu, kurā ietilpst kobras maziņš šovs, tad kobras nonāvēšana, tad no tās izgriež dzīvu sirdi, kura man būtu jāpēd, un visbeidzot kobras asins degustēšana. Es iznesīšu ārā čūsku, lai tu to redzētu. Tad es to nokaušu, paņemšu tās asinis un sirdi un sagatavošu gaļu. Es iznesīšu čūsku, lai tu redzētu. Bet es tak uz to nebiju pat gatavojies un nezinu, vai vispār gribu riskēt. Tā, reku viņam laikam tās čūskas ir. Labi. Pie manis, nē. Junior. Šis ir maziņš kobras šovs. Speciāli priekš jums. Viņam pilns ar tām kobrām. Tur ir manu māsu mājas. Tāds normāli mājās audzēt čūskiņas. Bet to ir tāda diezgan liela. Ak, Dievs. Un tos izskatīs ārā. Izskrit ārā. Nu, tas ir kobra. Dievs. Indi izšņāts. Iekoda? Nē, izšņāts indi. Kur, inde. Nu ko, un tagad sāksies pats baisākais un interesantākais, uz ko es lāgā pat nebiju gatavojies. Diemžēl, bet visus nevarēšu rādīt, lai man šo video nenobloķē YouTube. Šo procesu nerādīšu jums, bet fakts kā tāds. Sākumā viņš to čūsku nosita pret zemi, tad viņš to čūsku uzšķēra. Izgrieza sirdi, kura, protams, vēl mirkli pēc tam pukstēja glāzītē, un visbeidzot nolaida asins otrā glāzītē, kurā iepriekš jau bija ieliets kaut kāds spirts. Un šeit jau bija tas, par ko es runāju iepriekš, uz ko es nebiju gatavojies. Viņš man piedāvā sākumā apēst čūskas sirdi, kas ir glāzītē ar kaut kādu spirtu, uz ko, protams, es atsaku. Otrs piedāvā tikko svaigi nolietās asins iedzert, uz ko arī es atteicu. Ar to arī laikam šis viss beidzās. Nu labi, nē, tas jau nebūšu es. Šis attīrīs tavas asinis un izdzīs visas slimības. Nezinu, kāds spirts kopā ar sirdi. Nu jā. Es nezinu, vai sirdi, čūskas sirdi.
Viņš jau tūlīt iztulkojas, davai rau iekšā. Apēd sirdi, kamēr tā vēl pukst. Tas ir tavs neuzvaramais vīrišķais spēks un potence. Nu tā, čūskas sirds. Man esot pilnībā viņa jānorijot tā, lai mans draudzīšs būtu ņipras un vesels. Tu jau nejūti neko. Izstās diezgan pretīgi. Jā. Esmu nogaršojis ko traku un jācer, ka ar manīm nekas nebūs. Kā teikt, mājās gan to nedara. Kad kaut kāda zeķi zina. Pļocku. Tikmēr jau turpat mūsu acu priekšā tiek pagatavota kobra. To arī, protams, visi es jums nerādīšu, kad tik man nenobano šo video. Kamēr gatavojās mums kobra, tikmēr man iedod paturēt rokās vēl vienu čūsku. Šai gan nesot zobi, tāpēc varot mierīgi turēt rokās. Protams, to es arī daru. Nu, re. Čūskiņa. Nu, tāpat kā Tamāra jau. Kas tev tur Tamāra ir? Nu, mēs viņu tur pat maisā gulēja vienkārši. Nu, jā, nu. Nu, pasties, ir ielikt tā kā tādu desu. Tā, man jau vajag redzēt, protams, ka to procesu, kā viņi pagatavo. Nu, ot. Tātad šeit reka pagatavo mūsu kobru. Tā, kas mums ir? Mums ir šitas. Tā, te ir zemē. Un reka, te pastīsimies, kur tam, reka mums notiekās. Te mums cep čūsku. Jā. Nu, ko sakat, skatītāji? Garšīgi izskatās? Tā, viņš mums kaut ko tad... Tēņi, laikam. Tēņi. Un re, kur aizmugurē skatāmies, protams, ka re, kur čūskas iekšā ir. Tī, yes. Tā, nu re, kur ir kobras uzlējums. Un šitien jāsamaica arī pēc tam. Es gribu bišķiņ tāpat pagaršot. Nu, lai pagaršot vārds. Nu, var saēst. Nu, tāda bišķiņ, tā kā, es nezinu, tā kā vista. Nu, līdzīgs krokodilam, man liekas, ne? Zinot to, ka tā čūska bija pirms 20 minūtēm dzīva. Nē, bet ir ok. Vai ne? Tā kā tāda bišķi sīkstāka vista. Šie ir kapāti cepti hobras rullīši kopā ar čili un ķiplokiem. Šīs ir hobras kotletes, ko vajag samērcēt ar šo mērci. Tad nogaršosim to kobras uzlējumu. Re, kur mums kobra tad ir no pudlītes. Viņš sākumā teica, ka viņiem ir 35 grādi, bet kobra noēdot 5 grādus apmēram, nu, laikam iesūtot sevī vai kaut kas tāds. Nu, tad šitas kaut kāds spirķiks apmēram ar 30 grādiem, nu, apmēram tā, nu. Māsa tam arī. Labi. Brālis arī. Nu, normāls. Garšīga. Tāda atnesa reka mums čūskas ādu, kura, laikam, jāēd reka tāda čili mērcīti ir. Tā kā čipši. Tā kā cūkādiņas, o? Vai ne? Jā. Un kaut kā čili vēl kaut Bet tās nav cūkādiņas, bet čūskādiņas. Čūskādiņas, jā. Čūskādiņas. Tāds, nu, pusdienas ļoti garšīgi, vai ne? Jā, forši. Tur vēl kāda kobra guļ zemē, tur vēl kāds 25 ir tajos būrīšos. Vispār, tur apakšā ir vēl tajās burkās uzlējumi. Romaņika, kur tu rodies? Jā, uz 14. februāri. Ideāla vieta. Tā, un skatāmies. Zem galda, re, kur. Es nezinu, cik litru burka te ir. Ir pilna ar čūskām. Es nezinu, cik tās čūskas ir. Jā, re, kur arī. Normāli. Jā, te jau arī. Kas tas tā čūsku galvas? Jā. Čūsku galvu uzlējums, re, kur. Ej, tā tu nost. Negribu padzerties. Un re, kur arī čūskas iekšā tālāk. Bet re, kur galvas viss nogrieztas. Ārprāts. Ar šo arī noslēgsim mūsu viesošanos šeit pie čūskām un dosimies atpakaļ uz centra pusi. Ko vēl interesanti var sadarīt Hanojā?
Viens salīdzinoši interesants turistu objekts ir vilciens. Kas tas par vilcienu? Nu skatāmies tālāk. Atgādinu, ka šis objekts, diemžēl, visā drīzumā tiks slēgts. Hanojas slavenākā vieta – Vilciena iela. Šeit mājas ir tik tuvu sliedēm, ka kaimiņi var sarunāties neizkāpjot no gultas. Vakarā tūkstošiem gaismiņu ieskauta šī iela pārvēršas maģiskā viesistabā, kurai tūlīt cauri drāzīsies tērauda briesmonis. Kā tas vispār ir iespējams? Franču inženieri sliedes šeit uzbūvēja jau 20. gadsimta sākumā. Pilsētai augot un zemē kļūstot dārgai, cilvēki savas mājas uzbūvēja burtiski centimetrus no dzelzceļa. Pilsēta tam vienkārši uzgūlās virsū, taču izbaudiet šos kadrus, kamēr tas vēl iespējams. Vieta ir kļūsi par upuri savai popularitātei. Turistu pūļi un drošības riski ir tik lieli, ka valdība iela periodiski slēdz ciet. Tas ir nemitīgs karš starp policiju un vietējiem, kuri mēģina nosargāt šo pēdējo Hanojas eksotiku. Tāpēc baudiet šos vakarā gaismiņu ieskautos kadrus. Tie ir liecinieki vienai no pēdējām, patiesi trakajām un autentiskajām Hanojas vietām. Pirms drošības noteikumi to pārvērtīs par kārtējo sterilo muzeju. Nu tā, esam ieņēmuši vietas. Tātad šeit nāks tas vilciens. Tagad pulkstenis ir, cik ir, 26, ja? Vēl pusstunda. Laiks, tā paņēmām, mēs tēju paņēmām, Vietnamas tēju. Tā, mums tikko atnes tēju. Es skatos, kas tajā tējā ir iekšā. Kaut kāds gabals. Man liekas, tā lemongrāls, citronu zāle. To? Kas te? Pāds kaut kāds. Jā, tas tur citronu lietas. Citronu zāle vai kaut kas tāds. Es pagaršēju. Jā, bet garšīga. Labs, ne? Sāļā kafija, olas kafija, sāļā kafija, kokosriekstu kafija. Tur parastās. Bet jā, sāļā, droši vien sāls piemests. Nu jā, Ane korķīšu liek reku sliedēm. Tie kādi? Rekur arī, reku korķīšu sliedēm. Rekur arī. Jau, dažiem labiem ar vājiem nerviem neskatīties. Sveiciens Andrim. Neskaties, lūdzu. Tev tās korķītes toči nav. Tas ir kāds, kas koriģē. Jau, Tamar, bet mums ir VIP loža. Mums neviens nav. Tātad, tur no turienes laikam mākslo tas vilciens. Viņš ir tik liels. Viņš ir viens vagons jau. Vismaz ātrāk pēzās. Pieskāros. Nē, nav gan viens vagons. Nē, izlikās, ka viens vagons. Būtu ātrāk gājis, lai visi lido pie gaisa. Mēs gribam tā kā Indijā. Skaties, ka tev neaizķer kameru ar kaut ko. Visu laikam. Tā, un reku visi vāc. Kurš vāc, kur pazuda? Pazuda rekur. Tev kāds nospēra. Viņi pielipuši. Nezinu, reku meklē. Neviens nevar atrast savus korķīšus. Un reku šitās ir korķīs, sanāk plakans. Nu labi, var jau paņem, kur pārbraucis pāri. Var paņemt, ja? Jā. Atgriezīsimies atpakaļ nedaudz pie ēdieniem. Teikšu, kā ir, Hanojā nav tik liela dažādība ēdieniem, kā tas bija Taizemē, bet netrūk arī šis tas savādāks un neierasts. Kā piemēram svaigus salātus patiešo no lauka piegādā šādā veidā. Vai arī jums uz ielas pagatavo saldo kartupeli ar banānu, iekšķidrās mīklas un šo visu eļļā uzcels.
bijām iegājuši vienā mazā ieliņā, kur bija tikai vietējie. Tur, protams, kolorīts necūka. Jēlo gaļu tirgoja turpat uz ielas. Turpat arī uzreiz pagatavoja putnus, un atkal jau daudziem skatītājiem tāds kultūras šoks. Mums, protams, viss jau pierasts par šīm dienām. Nu, reik šeit vispārībā cilvēks paņem, nopērk gaļu, nezinu vai uz mājām vai kur, un uz savu skūtrīšu uzliek un laidīs uz mājām. Bet tā ir gaļa? Gaļa laikam, ja. Jā, un reku, piemēram, ārā uzreiz sagriež gaļiņu. Latvijas PVD akaldoši vien, kad matus rauj no galvas ārā. Un šeit oliņas. Te var frī kartupeļus nopirkt. Pat īstos kartupeļus, ekonomiski viņi cep. Un, protams, ka rekus zīvis arī var nopirkt. Tas normāli lielumu. Un reku iekšā laikam kaut kāda maza fermiņa. Tur vai audzē, vai uztur. Un rekur arī var jau sadalīts nopirkt. Nu jā, šitas ir tāds vietēji jau tikai. Te vispār neviena turisti nav. Kā nē, mēs esam. Nā, mēs esam, jā. O, re kādas vistiņas tur žāvējās. Grillējās. Nu, te tā viss tāda, tur gaļa, viss kas, tur dārzeņu, augļi. Te viens vēl drēbēm atnāca tirgoties. Nu, tā cūcība viņam nav tik liela, ja respektīvi viņi met zemē visu ko, bet viņiem uzreiz brauc arī savāc. Bet viņiem jā, tā kultūra tāda, ka viņi nomet zemē, un viņi zina, ka pēc tam atbrauks kāds un savāks. Jā, un šeit var nopirkt dzīvu gailu arī. Ko tad vēl interesanti var nodegustēt Hanojā? Lai cik jūs tas neizbrīnītu, tad ēdām arī smilšu tārpu kotletes. Jā, jūs nepārklausījāties. Tārpu kotletes. Ja jums likās, ka čūskas sirds bija par traku, tad iepazīstieties ar Hanojas dārgāko delikatesi – čāruei. No pirmā acu uzmetiena tās izskatās pēc parastām kotletēm, bet patiesībā tie ir tūkstošiem smilšu tārpu. Nē, tās nav parastas dārzas liekas. Šie tārpi dzīvo dziļi rīsu lauku dubļos un parādās virspusē tikai dažas dienas gadā. Vietnamieši tos burtiski zvejo un uzskata par milzu dārgumu. Traukā tie izskatās pēc kustīgas sārtas masas, no kuras lielākajai daļai turistu gribas bēgt, ko kājas nes. Bet pagaidiet, kamēr tos sajauc ar olām, dillēm un mandarīnu miziņām, pannā tie pārvēršas par smaržīgu delikatesi, ko vietējie dievina. Bet vai vizuālais skats spēj uzvarēt garšu? Skatieties paši! Smaržo ļoti labi. Nu šodien, kā reiz čūska aizgāja ģēlā. Es nezinu, kā sliekas garšo. Tagad tu zini? Jau tu nepras mājās, es liekas netaisīšu. Bet ļoti sulīga un garšīga. Ja tu nezini, tad tu vispār nepateiksi. Nezinu, liekas tā kā tāda mīksta cūgais kotletīte. 50 samaksājumi, bet tāpat tas ir tikai €60. Nu jā. Priekš tādas eksotikas. Tad īsumā par Hanojas jeb Vietnamas virtuvi. Sākumā likās tā ļoti specifiska, bet, kad esi tur un jau dažas dienas esi iepazinis virtuvi, tad liekas, ka tā specifika vairāk tomēr ir taizemē. Jo šeit Vietnamā viņi baigi neaizraujās nedz ar garšvielām, nedz ēdienu eksperimentēšanu. Pa lielam, ja ir pho bu zupiņa, tad tā būs vai nu nūdeles ar lielopa gaļu vai vistas gaļu. Tā mēs te ēdam, daudz ko ēdam. Diezgan bieži mēs ēdam to pho bu zupa, ja, kas viņa saucās. Pho. Šitā ta zupa, īstenībā diezgan normāli. 65 tūkstoši dongi tas ir. Un kad 2 eiro maksā. Viņi ar tām nūdelēm, liela bļuda tām nūdelēm, un tāda baigā. Jā, tas ir normāli, re kaut kā kafejnīca. Jā, tā ir tiešām nozīmē kafejnīca, re kur. Te viņiem ir pasūtīšanas galds, te viņiem re kur ir tukšie trauki. Jā, var iet ēst. Un te atkal re kur vietējie sēž. Čau bei!
mājās. Un tais paši. Jo. Vesela ģimene nosēžās pie galda un aiziet un ēd. Pasies šeit tanta, kur ņem un taisa bumbiņas tāpatās gumīniekos. Tas ir normāli. Un Tāpat trauks mazgā. Te uzreiz trauks mazgā. Tas arī normāli šeit. Un te ir labs kontents īstenībā. Un te padās uz ielas, kur vistas ir. Jēlās beigtās vistas, ko ņem un pagatavo. Jā, kur ir. Vistu cep. Vistu cep. Tā, nu kur ir vietējais aliņš. Viņš šeit pilda. Nu, protams, kā ārā mēs atrodamies te. Un Tamāra paņēma nogaršot vietējo aliņu. Nu, vai pagaršo kāds vietējais aliņš? Normāls. Normāls. Nu, tā kā brenduls gandrīz vai. Bet ir gaišs. Tā, un cik viņš maksā? 45 centi glāze. Litrā €80. Normāli. Normāli. Un rekt arī vietējie kur iedzer tāpatās. Tā viena puse, otrā pusē vietējie kur arī dzer, tas ir šitam pašam, šai pašai iestādei. Nu, viss notiekās. Man tas gaļas klucis vienkārši iespārda te. Tas, kas karājās? Vienkārši karājas gaļa rekur. Es dzeru alu un zacene karājās. Nu jā, un šāds iekšā viņam tā virtuve arī ir. Latvijas PVD, protams, atkal rauj mats no galvas ārā. Viss notiekās. Ja gribi sajust Hanojas īsto enerģiju, tev jānokļūst šeit, Tahien ielā, ko visi zina kā Alus iela. Simtiem turistu un vietējo, neona gaismu un tveicīga gaisa kokteils. Te neviens nesēž dīkā. Katrs metrs ir aizņemts ar krēsliem un galdiņiem, radot vienu bezgalīgu ballīti zem klajas debesis. Gaidiet uzsaucienu Mot Hai Ba Do. Tas nozīmē, ka vakars ir tikai sācies. Šeit nav vietas personīgajai telpai, tikai kopīgam priekam un lētam alum. Daudzi jūs vilks ar vilkšanu iekšā, bet šī nebūs brutālā uzmākšanās, kā tas ir Taizmē Banglerode. Šeit ar smaidu un pieklājību. Visā visumā laba vieta, kur pavadīt vakaru laiku un izklaidēties kādā no bāriem. Drausma. Droši vien pirmajā vietā. Ir labs, kā tur dūmi pasties ārprāts. Galvenais vienalga mājas, te patām apkārtnē augšā. Drūs. Tā tikko, kā man piedāvāja kokaīnu, negribot. Un nepaņēma. Vai ne? Neteici. Nē, un īstenībā tur jau vēl kaut ko piedāvāja, bet es nesapratu, ko viņš piedāvāja, bet tikai kokaīna piedāvāja. Nu, to es sapratu, ka kokaīna. Vai, jautri. Tā, un šeit atkal ir manikīra izbraukums, rekur. Pie klienta manikīras brauc. Pie kafija jūžņika. Pie kafija jūžņika ir augšā. Jā, un šādi arī te notiekās. Trauku bode uz riteņiem. Un skatieties, kā tantuks ir salīdzis viss tās te. Kā var to dabūt gatavu izstāstāt? Neko viņi nopirkt tikko kā. Jā. Tā, un ko šeit mūs ved? Šeit mums arī kaut ko ved. Mandarīnus, kartupeļi. Lūk, viss notiekās. Thank you. Un tā izdomājam, paēst atkal kārtējo reizi skatāmies, kas te notiekās. Mums ar menju. Visādi brīnumi ir. Nūdeļu zupas. Visādas zupas, viss kas pārējais. 60, 70, tas ir ap 2 eiro, ja? Jā. Un arī viss te uz ielas ārā. Nu, te viss tāds vecpilsēta. Banānas tirgo tanta.
Nu, kurš mēs pasūtījām, tagad Tamāra pasūtīja kafiju un es tēju. Teikt, hot, viņi jau pieraduši, ka tev vajag Un vēsu. skatāties, rekords ledus klucis iekšā ir. Man vēl tur ir. Un tā kafija jau reāli ir šitika. Jā, un man tēja arī ledu. Normāli, reku ledus gabaliņi. Ja esi Hanojā, Baņmī 52 ir obligāti pietur. Baņmī 52 ir kļuvis kā turistu magnēts. Šis ir leģendārs franču vietnamiešu fusion. Kraukšķīga bagete, kas pildīta ar mājas patē, sulīga cūgaļu un svaigiem zaļumiem. Īsta garša eksplozija. Un labākais veids, kā izbaudīt vecpilsētas autentisko ielu ēdienu. Nu tā, Tamāra ir dabūjusi beidzot. Jā, reku, tā ir populārākā vieta, ja? Turistu vidū. Nu, kastīte. Eiro 80, jā. Rekāds nosaukumiņš, jā. Un iela laikam tā adrese. Garšīgs. Gaļa. Un reku viņiem ir tā iekšā, kur sēž. Mēs skatāmies, kas tas tās viņiem salīmēts viss. Izrādās viņiem uz tām kastītēm tās uzlīmītas. Un viss pilns, paskaties, siena. Viss salīmēts. Ir siena, viss pārējais, tāds kondīšs, ka ir salīmēts. Viss iekšā tur arī. Hasneņi. Jā, un nebrīnaties, šī ir Hanojas vecpilsēta, jeb pašas Hanojas sirds. Šeit arī ielas ir ar savu specifiku. Šī, pieņemsim, iela ir ar metāla apstrādes jomu. Vienam kaut ko sametināt, citam kaut ko no jauna uztaisīt. Šeit viss ir pieejams. Nu tā, no rīta paēdām, nektajā maziņā iestādītē. Tur mums viesnīca sektivās blakām mums ir. Un tagad saucam taksi. Grāba nav. Grābs, reku, tā, kas mums notiekās. Grābs, reku, mums brauc. Braucam uz vienu lokāciju. Baigā vieta, baigā lidmašīna. Hanoja ir pārsteidzoša, bet ne viss šeit ir tikai košas gaismiņas un ballītes. Mēs šobrīd braucam uz vietu, kas ir kluss, bet baiss atgādinājums par pilsētas smagāko vēstures posmu. Vieta, kurā pagātne burtiski izlien no ūdens un kur karš joprojām elpo starp parastām dzīvojamām mājām. Sagatavojieties, jo šī Hanojas puse vairs nav tik forša, bet tā ir jāredz, lai saprastu šo pilsētu. Nu tā, esam atbraukuši uz mūsu nākamo lokācijas vietu, un tā ir lidmašīna. Tā ir lidmašīna, kas ir cietusi tajā Amerikas un Vietnamas karā. Šis ir Hultiep ezers. Vietējie to sauc vienkārši par B-52 ezeru. 1972. gadā, tā saukto Ziemassvētku bombardēšanu laikā, šeit tika notriekts amerikāņu stratēģiskais bombvedējs. Tas bija tik milzīgs, ka dzinējas un šasijas daļas joprojām guļ dubļos, tieši tur, kur tās nokrita pirms vairāk nekā 50 gadiem. Tas ir sirreāls skats, kara metāls dīķī, kurim apkārt cilvēki malko rīta kafiju. Jā, Rikitā, kafejnīca saucās ar B-52 pa godu tam lidmašīnas vrakam, kas tur ir. Šeit jau, protams, vairs nav Hanojas centrs, bet gan Hanojas neturistiskā vieta. Atpakaļ no šī ezera domājām iesim ar kājām, jo līdz nākamam mūsu apskats objektam bija neliels gabaliņš tikai. Un jāiet cauri mazām Vietnamas ieliņām, kur, protams, kontents nebija jāmeklē. Tas bija uz katra stūra. Vai kakao gaļa? Tepat arī vistas un regaili. Normāli. Man liekas, ka viņas arī kauj, Nu jā, tur ir kauj uzreiz jau. Tie koku ved. Vai ne? Tā, nu, šie ir nopikuši koku, atveduši mājās. Bet tur jau nemaz nav. Saknes nemaz nav. Jā, tikai koks. Viņš ir grāba, rekur. Viņa grāba atved. Tā, rekur šūšanas salons. Jā, labi dzirdu. Šūšanas salons, un reku blakām ir gaļas veikals. Un šeit blakā vēl ir koks. Koks tirgo. Bet pasties, cik smuki salikts. Jā.
Tā, un kas mums šeit ir? Šeit arī kaut kāds veikaliņš, maziņš. Šop. Reku olas var nopirkt. Pastāst, re? Ko viņš ved? Veļas mašīnu. Ne? Tā, Tamāra, reku atrod ekleriņu. 20 centi maksā eklers. Pirms 20 centi rekāt banknotu. 5 štuks. 5000 pie 20 centi. Mēs sporta miljonāri esam. Nu, jā, nu. Jā, bet tu kā pie mums? Jā. Garšīgi. Priekšā. Un tas tev arī tais krēms, jā. Tā, nu rekur. Tantiņā ārā guļ. Tālāk. Te ir veikaliņš. Nu, jā, šeit viņi dzīvo rek tālāk. Tumba rekur. Viss notiekās. Un šitā visa ieliņa. Nekā kaut ko mazgā. Trauks mazgā. Tikko ir kaut ko Gaļas baļas sadali. Āzijā te jau tie vadi jau ir normāla parādība. Mi. Skatāmies vadi. Te Gails kaut kur dzied. Otrā stāvā. Es nezinu, vai kaut kur viņš dziedāja augšā. Te putniņi ir kokos, rekur putniņi. Nu, Tas nav otrā stāvā, tas ir 3. vai 4. stāvā. Tā, un te vienkārši ir krustojums. un pa vidu. Es nesaprotu, kas te tagad notiekās. Tad tirgojās laikam vai stāv, vienkārši stāv? Vienkārši krustojums liels. Tā, skatāmies, reku, mēs ieraudzījām tiesot vietnamiešu apelsīni. Pasties, cik milzīgs, tā kā pa melo. Jā. baigais, ne? Reku, mūs arī filmē, tur vēlās. Viņam ar brīnumu. Mēs arī brīnum. Mēs arī brīnumies. Es tik lielu apelsīnu taču neesmu Vai ne? redzējis. Nu, tie Circle K viņiem ir tāpat kā... O, Bobiks, re! Tie Circle K viņiem ir tāpatās tā kā... Kaut kāds Narvesens, ja? Nē, nu tā kā Taizemē 7-Eleven. Jā. Un tā mēs esam atnākuši uz to muzeju. Kara muzejs tas ir. Bet cik tā sapratu, tur jēga esot tikai no ārpusim pastīties, jo iekšpusē tur baigie vēstures fakti. Tie, kas nav vēsturnieki, tiem nav vērts tur maz. Mēs baigie vēsturnieki neesam. Tas ir īstās kara lidmašīnas vraks rekord. Tās ir tas B-52 atliekas. Nu, es bumbvedējs. Nu, mēs tā īstā lidmašīna. Te tā forši augšā rakstīts rekord Beauty, Nile, nu, kroči salons, un reka apakšā dzēra aliņu. Sarkans kaut kad. Bī. Hanojā bijām 5 dienas. Ko mēs redzējām? Praktiski neko. Salīdzinoši ar to, kas vispār tur ir. Jo kā nekā bijām megapolisa vienā maziņā vietā vecpilsētā. Man tā liekas, čāls tagad neziņā, ko lai vispār dara. Viņam ir vienkārši, viņš kaut ko, tā, tu, davai, ej projām. Ko nofilmējam? Ļoti daudz ko. Visu, protams, neparādījums šajās 2 sērijās no Hanojas. Jo tad jau atkal ievilksies 101 Santa Barbara sērija no ceļojuma. Tas kaut ko cenšās tur diriģēt. Nu, blī, tas normāli prop. Centāmies ar Tamāru jums parādīt tās galvenās sodziņas, kas tur bija mūsu redzes lokā un ko bijām iepriekš atraduši, ko apmeklēt. Te vienkārši uz kaut kādas ceļas, kas mēs būtīgi tirgojas, gliemeži tirgojas, ak sami tirgojās. Kāds negrib ananāsu vien kravu? Tādēļ vesela krava ar ananāsiem. Daudz ko, protams, neuzspējām paskatīties, jo laiks ceļojumos tik, cik ir, tik ir. Atgādinu, ka bijām šeit februāra mēnesī. Laika apstākļi mēreni, apmēram plus 20 grādi silts. Mēs reku garnēls, visādas.
Kur šampiņoni, ja? Protams, ka siltāk nekā Latvijā, kur tajā brīdī bija liels augstums. Jau nākamajās sērijās būs viela apdomām jums. Varbūt labāk izvēlēties Vietnamu, nevis Turciju vai Ēģipti, jo iespējams, ka pat izdevīgāk tas sanāks un eksotiskāk. Jo nākamā vieta vairs nebūs tā tradicionālā Vietnama, ko mēs rādījām jums patreiz, bet pavisam cita pasaule. Dosimies uz pašu siltāko Vietnamas dienvides galu Fukokas salu, kur temperatūra nav zemāka par 25 grādiem praktiski nekad. Sezonā visu laiku tur ir ap plus 30 grādiem, kur sajūtas ir visi plus 34 grādi. Vietnama ir tik liela, ka, protams, līdz nākamam mūsu gala punktam būs vajadzīgs pārlidojums. Un laižamies uz Fukokas salu. Gaidām nākamo sēriju.